Mārtiņš Cirmais ar orientēšanās sportu nodarbojas jau 15 gadus, no kuriem 6 to dara jau profesionālā līmenī. Par saviem lielākajiem sasniegumiem pats Mārtiņš uzskata godpilno otro vietu, ko izdevies izcīnīt gan 2006. Gada, gan 2008. Gada Eiropas čempionātā orientēšanās sportā. Bet brīžam es arī uzdodu jautājumu, kā man tas izdevās, jo man nav arī dažreiz pat atbildes. Es trenējies, ieguldījis darbu un kad vajadzēs to sacensību, vietu, un es atceros arī vienu pašu situāciju pirms starta, ka visi tur mēs esam tādā karantīnas zonā ielikti, jo nedrīkst redzēt finišu pirms tam, ejot uz startu un nedrīkst nodot informāciju. Un es redzu, ka liekas apzinos, ka tie cilvēki vai sportisti, nu, viņi ir spēcīgāk pa mani. Nu, es atceros šveicieši un somi, jo viņi augstas likmes uz to liek, un arī salīdzinot ar pasaules čempionātu, tā konkurence ir īstenībā lielāka. Tas nekas, ka nosaukums it kā liekas ir mazāks. Realitāte ir īstenībā cita, un es saku, ka es nevaru pat atbildēt, kā tas viss notikās, bet es izdarīju savu darbu, ko es mācēju, un varbūt veiksmes faktors, kas arī vajadzīgs šajā sporta veidā, un viss notikās, un man prieks. Sākas jau tā mērķa uzstādīšana pirms sezonas, un tu kaut vai rudens periodā, kad ir atpūta, tad tu nosprot savu galvā mērķi, kad es tagad trenēšos uz tādām un tādām sacensībām, to un to apskriešu. Un tā uz to arī jāiet it kā, bet man jau tas mazliet stimulē tas, kad es arī treniņa procesa laikā, tad, kad man ir apjoma darbs, tad man jau vēl ir iespēja braukt uz savu klubu Somijā. Un tas man ir šobrīd tā motivācija, ka es varu trenēties un redzot, kā viņi dara un trenējas, tas man īstenībā ļoti stimulē vēl un vēl censties. Mārtiņš ir gandarīts par saviem līdšanējiem panākumiem, taču pauž vēlmi nākotnē Latvijā redzēt jaunu perspektīvu orientēšanās sportistu paaudzi. Ja skatās uz Latvijas līmenī, tad, protams, ir svarīgi, lai būtu daudz arī tā apakša, kas ir tie jaunie cilvēki, kas sporto un nāk uz elitas grupām, kur tagad es esmu. Jo lielāks cilvēks skaits būs, jo būs lielāka konkurence un tas līmenis augs vienkārši. Šobrīd ir tā, kad mēs tutējam viens otru, kā saka, sportisti, nu, sazvanamies dažreiz vai uzskrējam treniņus, ko tajā Rīgā es atrodos, un tas mazliet arī viens otru motivē. Un tā kā dzenoli viens otram mēs esam, bet nu, situācija kāda ir, tāda ir, nu, prieks par to pašu, kas ir, es teiktu tā. Katrs gads ir bijis savādāks, un arī uz nākotni skatoties, nu, nevar paredzēt tieši tā, kā es darīju, teiksim, tajā gadā, kur bija labie sasniegumi, tad es darīšu nākamajā. Tāpat ir citi apstākļi un, nezinu, pat plānojums, es nezinu, kā nākotnē izskatīsies. Es teiktu, tur, kur šobrīd esmu nonācis, tas ir labi un augsts sasniegums priekš manis, bet nākotnē gribētos to, lai lielāka, saku, konkurence savā starpā un liela vairāk cilvēku būtu Latvijas starpā, lai mēs varētu pasaulē kaut ko vairāk parādīt. Latviešiem būtu jāuzstādami liekas, bet nereāli mērķi, un tad vienkārši izdosies, es domāju, un jāiet to mērķi. Sasniedzot rezultātus ārpus Latvijas, Mārtiņš tomēr ir pateicīgs par Madonas sporta skolas sniegto ieguldījumu viņa karjeras sākotnē, un lielu paldies teica arī pirmajam trenerim Gunāram Ikauniekam.